Čau, mums mīļie skatītāji! Hello! Ir jau 4,500 ar jums. Mēs tāpat zinām, ka vismaz 50% no jums nav uzspieduši subscribe. Tu esi kārtīgi reiz nonācis pie mūsu video. Mēs būsim ļoti pateicīgi. Mēs paklinīsimies kā samurai. Mēs ne. Ja tu nospiedīsi subscribe. Tā kā mēs esam atpakaļ kārtējo Sims sēriju. Un šodien mēs super interesanti 20 minūtēs centīsimies iepatikties viens otram. Jā, tāds mums šodien uzdevums 20 minūtes, lai mēs sajiet kopā. Tu atkal gulēji manā gultā! Aiziet! Aiziet viņam vajag čurā. Ej čurā! Nē, tās podi jāspiež. Viņš jau mums pats iet. Ej čurā! Galvenais viņš futbola bumu gribēja pasvārdīt. A viņš sēž uz čurā? A kur baba ir? Tāpēc kā jāpārslēdz ir. Viņai arī bladder, viņai vajag stulot, vajag ap. Kā var piecelt viņu? Es piemēju. Es nemāku ar kameru tikai. Kur te? Nē, uzspied vienkārši spodu. Uzspied spodu, ja esi spodu viņai. Uzspied to. Un jūs. Inspired! Opa, es esmu pliks vannā. Skaņie. Fuj. Kā es iksā? Nu, ja jūrā tu vajag. Lomba! Vācies! Bet viņš arī paklausīja. Ko es viņai bladder nepalielinājās? Aizsūt viņu apakaļ spoda. Tas kas viņš vēl? Aizsūt viņu spoda. Bet viņa runā, oj. Nē, nē. Ej, vēlreiz paču. Ej, viņa moš number 2 tagad tā ir. Mums teiks, ka mums darba jāja. Spēlēs tev vienkārši. Teiks, ka es gribēšu kaut ko. Nē, ņem, ņem. Savu vieglu. Vēl viņa aiziet stolat. Labi, tā, tad mums vajadzētu noorganizēt viņiem randiņu moši. Viņiem ir kādam šodien jāstrādā? Ko, tas nezinu, kur tā paskatīties šajā? Work in 7 hours. Ok, un viņai? Work in 9 hours. Ok, forši viņi varētu aiziet kaut kur patusēt, ne? Nē, pats ar glūmai kādaņi atkal piepumprējās. Kā mēs varam to iziet? Pārģerbi viņu pirmkārt. Viņš šodien uzskatījās kaut ko atrēt. Kā? Kur to var iziet? Uzspēc viņas. Change out. Kura? Šitā? Nē, nu šitā. Pārši to iziet šitā. Ir sevi? Jā. Paga viņiem nevajag pārēst katru abiem divi. A kur es tev redzētu? Tas ir. Ok, labi. Ok, viņš droši tev aicinās viņu, ne? Suave, kas? Kur? Suave. Ko tas nozīmē? Tas ir, nu, skūst. Tas tāds laiks skūst. Romance. Uzreiz jāiet. Kā satisfaction. Vēl nav kaut kāds second date. Nē, lūdzu, lūdzu. Lūdzu saka jā. Froba choosy? Lūd piebrāst, tu vēl baigi tumšķi. Ej! Ir iet? Jā. Vēlā, o viņi traveling. Izvēlēs, uz kuriem mēs brauksim. Mēs, kas tā paviet ir? Library kaut kāds? Nē, Viņiem dienas vidū. Viņiem jāstrādā zinu. Uz parku vienkārši ejam. Jā, ejam uz parku. Nē, vajag, kas tur vēl tie, nekas nav bijis. Nē, mēs nekur nekur citu jūs varam aiziet. Uz džimu. Nē, ejam uz parku, es mēs tā. Jā. Mmm,
ka tev patīk darīt pastaigāt par... Pastaigāties! Un vēl? Lasīt puķes. Gulēt, gulēt zālē un skatīties debesīs. Mēs tā nekad neesam darījuši. Tad ir kaut kur man jāuzveicina. Nē, pasēdēt tur pie barča muška. Oi, what? Uzliet liņu sit down kaut kur šitien apsēžos. Nedrudzē go here together uz spēst. Ui. Baiba. Sit together. Trip. Tur nebūs labs. Nebūs labs kāniņš. Ir. Eu! Kudā? Paiehala. Kur viņa aizgāja? Gustavs, viņš aizgāja pat. God, sit together. Come on, girl. Good trick. Tagad vēl galvāk ir viņa. Cik kā mērsos. Tas ko kutināt. Kur viņa? Es nesaprotu. Kur var visu laiku kaut ko izdomāt? Kur viņa aizskrēja? Es nezinu! Viņa jau labprāt nav atnākas atskrēja ārēj, ka nē. Nē. O, ātri uzspied, lai viņi kaut ko runā. Make a move. Mēs esam uz meitās. Kustāli. Ej! Neviens jau neredz, ko mēs tur darām. Viņa aplika roka apkārt. Ej! Ātri uzspēc uz viņas, jā. Un give masāžu. Pamasēs. Ej! Ej! Redzēji, pieliecās viņu. Tā rub, rub, rub! Kā? Pamēģini, ātrus pēc ziņas. Nu, mē. Pick a play. Tense. Viņai patik, viņai patik. Ej! Sexy pose. Venga. Jā, divi ir tādi flirty. Ui, tur sāk iekarst lietas. Nu jau solīt varkā. Vispār viņam grib sēst. Viņam jāaiziet paēst, varbūt teiši. Jā, skatos, tu nevēlnēts, ko es biju kuģis. Kur viņa aizgāja? Paskriet, viņa aizgāja nomazgāt rokas laikam. Viņa arī ir hungers. Kur tu var paēst? Jā, viņa čisti aizgāja nomazgāt rokas. Es domāju, ka tu nevar nekur. Mēs paši jāiet mājās. Jā. Ejam mājās paēst. Jau, bet varbūt next levels mājās būs. Es atkārnu mājās. Viņam vajag energy juice. Es nesaprotu kārtas mājās. Ko kādā dalā? Es arī nezinu. Working 3 hours. Now I'm car, tik mājās. Te nevi kaut ko izpēc. Get a promotion.
Es nezinu, kā tīt mājā, kā spēlē. Change outfit, kā viņš vienkārši pagriezīsies? Jā, un pārģērbsies. Pieeja uz actions vēlreiz. Kur viņi pazud? Nu neskrien prom, es taču nevaru tev panākt. Es nezinu. Oh my god, cik slikti, es nav gaišu to spēlu. Ej, boy, trepi! Viņi mēs gribējās. Četās pārējās atskrēja pie citiem. Citu ēdēju uzvēstas. Paši tas man čoms varētu būt jaunais. Ui, what? Friendly introduction. Es domāju, ka tur ir flirty. Tā ir flirty. Labi, es nesapratu kā ar tik. Mums vajag saprast, kā mēs varam tikt mājās. Ok. Came from nowhere. Funny, funny. A viņi mums pašies mājās? Nē, viņiem darbs rīt. Jums ir savas kādā rindarīja, come on! Es jās, es googlējāt. How to get home. Sims 4. Nē, ko? Nu? Nē, uzspēlēs telefonu? Čo viņš vēl burgeri atnes? Nē, viņš ir vairākas galas tev. Es gribu parunāt vēl čo viņu atnes. Tu jau runā. Uj. Ā, rekord ir. Go to work, jā, tev esi tev ir darbs. Ā, sveic ir mani. Ok, let's go home. Es gribu atcelt joke about monkeys. Eiii, patika par marketiem. Oh my god. Girl, you tripping. Pabeja mājās, bārā. Nē, tētis telefonu. Kur tu uzspied, kur rai go home uzspies? Viņš nopirās tikko? Go home. Kur cipraši nebija tāda izvēle? Hover down. Boy. Kā mēs tagad varam navigēt uz mājām? Viņi vienkārši skrien uz mājām. Pātri. Tiešām laikam skrien mājās. Jā. Man darbs pēc stundas. A tev arī uzreizināšu pa salcību. Es nepārvilku drēbes darbu. Es vienkārši kaut kādā outfitā. Es esmu treners, jā. Un, es neatrast, kas tu biji. Es kaut kāds treners. Jā? Es esmu pavāri. Ok, mēs jau esam skūpstījušies. Mums jau ir izdies. Bet... Mēs jau vēl neskaitamies laikam kopā. Tas ir pirmais randiņš tāds. Nu tāds, jā, maziņais. Pirms darba randiņš. Mazais flirts.
pārāk eksaitēt. Tev liekas, ka tur nebūs? Viņš teica meatballs? Meatballs? Ko jūs varētu izrīt? Iet vannā? Nē, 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 nē. Ko vēl var padarīt? Dēļ, sastāvēt. Watch TV, watch channel. Jozef? Sick girl. Sick girl! Mums jāpaskīkos priekš, kad viņš atnāk mājās. Nu, ko varbūt mums šī sērija jāliek, jāliek pie malas, jo... Bet jau vajag ilgoši, tas darba, vai ne? Un tad mēs tiksimies nākamajā sērijā ar... Es aizgāju skolā, ar kolā, tas darba tikko. A, viņa ir flirty, kāpēc viņai darbā būtu jābūt flirty. Tev ir vēl mani darbā? Es nezinu, tikko nopalīt 222, tos nav līdzīgi. Cool. Malac. Ok, bet tas arī viss no šīs sērijas. Tiekamies nākamajā sērijā. Promoted to locker room attendant. Man pirmais promotions. Vēl es gribēju pateikt, ja jūs vēl neesat nospējuši subscribe, izdarīt to, lūdzu nospiežot like, tas tiešām mums palīdzēs. Un arī nospiežot to paziņojumu zvaniņu. Lai katreiz, kad mēs iznākam, kad mēs iznākam ārā no ekrāniem. Jūsu ekrāniem, tad jums parādītos paziņojums, kad jāiet skatīties mūsu video. Labi, beigšu vēl garumā. Jā, čau. Līdz nākamajā reizē.